Re, viss ēters ir te! Un daudz vietu Latvijā, protams, pašās pilsētās iedzīvotājiem kopā būs iespējams sagaidīt jauno gadu. Jaungada svētku notikumu, kur uzstāsies arī dažādi mākslinieki būs, nu, piemēram, gan Liepājā, Rožu laukumā, arī Jelgavā, koncertzālē Mītava, Ventspilī, Lielajā laukumā, Kuldīgā, pilsētas dārzā, arī Rēzeknē un, protams, daudz vietu citur Latvijā. Jā, bet kā tad svētkus svinēs galvaspilsētā? Par to mums uz sarunu pievienojas Ziemeļrīgas kultūras apvienības direktore Liene Kubiļus. Labrīt! Labrīt! Jā, sveiciens pirmsvētku laikā arī jums. Ko piedāvā Rīga un galvaspilsēta šajā gada izskaņā un gadu mīsa svētki jau teju klauvēja pie durvīm? Nu, ja ir vēlme svinēt visiem kopā brīvdabā, tad Rīga aicina šajā gada nogalē uz Vecrīgu. Un Vecrīgā tā svinēšana būs vairākās vietās. Vecrīga skaisti izgreznota, izgaismota gar kanālmalu, var pat no operas sākot izstaigāt līdz Kronvalda parkam. Un tad arī viena skatuva un viena norises vieta ir pie Kronvalda parka kongresa namu laukumā. Tālāk dodoties cauri ir tirdziņš gan Doma laukumā, gan muzikālu programmu, gan arī esplanādē. Bet otra tāda lielākā noriša vieta ir Rāts laukuma un Strēlnieku laukuma apvienojums Vecrīgā. Un visas tās programmas muzikālās sāks 19:00 vakarā un turpināsies līdz 2:00 naktī. Nu skaidrs, ka svētki nozīmē arī mūziku. Kādi mūziķi piedalīsies, ko varēs dzirdēt Rāts laukumā kopie kongresnama? Jā, nu pie kongresnama varbūt vairāk tāda jauniešu auditorijai domāta mūzika, bet ne tikai. Tur būs grupa Pirmais kurs, tur būs Karnaval jūs, Ansis repers ar saviem mūziķiem, arī Kreisais krass. Nu, tāda, manuprāt, ja jaunieši iet uz turien, tad viņi tur arī visilgāk paliks. Bet citi var paskatīties pēc laikiem un staigāt no viena laukuma uz otru, jo Rāts laukumā būs dzīvajā, nevis ierakstā, kā es dzirdēju jums, Dzelzs vilks. Būs arī Rauls Ēlans ar saviem mūziķiem, Auļi, Sadenlaits. Nu, tāds piedāvājums, tā kā nu, katrs var padomāt, varbūt, ka vienu grupu klausās vienā vietā, citā, tā kā skaista būs Vecrīga. Cerams, ka lietas ļoti nelīs un visi varēs izbaudīt to, ko vēlēsies. Jā, ierakstā, bet ne uz fonogrammas Latvijas televīzijas svētku koncertā arī visi dzied pa īstam. Dzelzs vilks tāda unikāla grupa var būt gan Latvijas televīzijā, gan Rīgā. Jā, lūgā. Vienlaiks. Bet, protams, ka svētku laiks arī mēs šorīt raidījumā runājam par drošību, ko dara atcerēties svētku laikā. Kas būtu tie jūsu galvenie uzsveri liekamie? Jā, nu, protams, katram ir jādomā pašam par sevi tādā ziņā, lai kādus vīrusus neizplatītu un nesaķertu. Tas ir nu, katra paša ziņā, bet mēs galvenais gribam likt uzsvaru uz to, ka tā kā nav nekādu uguņošanu oficiālu un tas viss ir atcelts, arī savu individuālo pirotehniku līdzi nest nevajag un pat nedrīkst, jo tā tiks uzskatīt par nesankcionētu uguņošanu un pirotehnika tiks konfiscēta un var pat piemērot tikt sodi. Tā kā baudīsim kopā būšanu un svētku atmosfēru bez šāvieniem, bez īpašas uguņošanas. Un novēlējums rīdziniekiem arī pilsētas viesiem? Izbaudīt, būt drošībā, jebkura veida, un mīļi un sirsnīgi sagaidīt nākamo gadu, kas noteikti globāli būs daudz labāks nekā.